Resident Evil 2 remake es patiesi izjūtu izdzīvošanas garšu, jo pēdējā laikā neatminos nevienu spēli, kurā jutu, ka tik ļoti trūks munīcija, aptieciņa, resursi, lai varētu izdzīvot. Tādēļ man spēlē policijas ākā nācās pētīt katru stūri, lai atrastu ieroču un visu iespējamo, stājoties pretīm zombiju baram. Un mana kļūda bija tā, ka es izpētēju neatveltīju gana laika. Tā rezultātā spēles turpmākajā sižeta attīstībā mocījos ar pretiniekiem, mazo dzīvības daudzumu, niecīgu aptveri un spēcīgiem bosiem. Uzveikt viņus prasīja lielu izaicinājumu, ja vien būtu vairāk veltījis laika apbruņojumā. What the hell? Tā ir izdzīvošana, un Resident Evil 2 remake to ļoti labi piedāvā. Spēju izstrādātājiem veiksmīgi izdevies sabalansēt pieejamo resursu apjomu tā, lai rastu kārtīgu izdzīvošanas sajūtu. Ja nepieļaus manu kļūdu un domās uz priekšu, būsi gudrs, atapīgs, atšķitināsi mīklas, taupīs resursus un maksimāli meklēs tos, spēja te par to apbalvos. Zombiji ir visrealistiskākie, kāds esmu redzējis videospēlēs. Kā viņi pārvietojas, kā viņi izdveš skaņas, kā viņi cenš tev tuvoties un saķert, lai tevi apēst. Piedevām tu nekad nezināsi, vai zombiju, kur nu pat nošāv, tiešām ir beigts, jo viņš piepeši var piecelties. Pat guļot var saķert tavu kāju, tas viss rada šaubas un baju sajūtu. Slaktiet zombijas ir tikpat ticam kā vizuāli pašu zombiju, jo redzēsi, kā zombijas tiek savainot ar svinulodiem un kādas ievainojas tas astāv viņu ķermenī. Viņam var nokrist roka, kā izšķīst galva vai daļa miesas. Tu pat var saredzēt detalizēt iekšs kā orgāns, asinsvads, smadzenes un citas lietas. Baļa auri jūtama, bet neizteikti. Resident Evil 2 remake nevar īsti nodevēt par šausmu spēli, bet gan vairāk kā izdzīvošanas spēle šausmu elementiem. Tomēr spēlē ir daži baļa momentu, un jāatzīst, ka tikai vienreiz spēlē tiešām nobijos. Šauti vienreizēji, katra netrāpītā lode ir kā sāp pēcpusē, jo apzinies, ka tikko izniekoja ko vērtīgu. Tad, ja katrs atrastais resurss ir kā dzimšanas dāvana. Turklāt, šeit spēle automatiski nesaglabā tavu padarīto, izņemot dažas vietas. Proti, ja tu nomirsti, sāks pēdējo reizi no tās vietas, kur spēle manuāli saglabāja. Spēles stāstam ir liels potenciāls, taču diemžēl gan Leon, gan Claire's vēstījumam nav piesātinājuma pilnības. Tādēļ es sižet un stāsta reprezentāciju vērtēju diezgan viduvēju, jo lielākoties to centās vēstīt un skaidrot atstātās cilvēku piezīmes nevis pats sižets, kā arī komunikācijas starp personāžiem dažreiz ir savāda un notikumam neatbilstoša. Piemēram, avarē helikopters, un Leons komunicē ar Claire tā, it kā helikopteri katru dienu triektos mājās. Tajā pašā laikā daži dialogi neveikli un neizklausās visai loģiski, jo sasmintajās situācijās tie tiek izteikt pārāk maigi un mierīgi, kas man neļauj noticēt tam, kas notiek. Claire. It's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Kaut arī Resident Evil 2 remake ir salīdzinoši linejāra spēle, tā tomēr piedāvā šaura atvērta pasaule, kurā tev nāksies pārvietoties no viena galva uz otru, un bieži vien nāksies atgriezties vienā un tajā pašā vietā, lai atrastinātu kādu mīklu. Jāsaka, ka tas nedaudz kaitināja, bet tiklīdz es tiku tālāk un spēju saprast, kā es šo šķērsli varu pārvarēt, man ir pārņem gandarījums sajūta. Jāatzīmē, ka mīklas nav vieglas. Tas mēdz būt sarežģīts un vienreiz izmantoja pat palīdzību internetā, jo maldījos ilgi un dikti. Pēc tam priekšmetus, kurus tu atradīsi, ir liela nozīme, jo ar tiem nāksies darīt ko vairāk ne tikai tās vārt, bet arī pētīt, kas sevi var stāt kādu pavadienu problēmas un mīklas risinājumam. Lieliski ir tas, kas sev līdz var ņemt ieroču un resursu tikai iebežotā daudzumā, jo man visu laiku jāpiedomā, kādas lietas ņemšu sev līdzi, no kurām atteikties vai atstāt savā mantu kastē. Ieroči ir iespējams uzlabot, kā arī kombinēt resursus, lai no tā
izvedoties citu resursu kā pretinde, lodzes pistolē, bisei, automātām un citiem labumiem. Žēl, ka Leon un Claire stāsts atkārtojas uzdevuma izpildē. Tiesa, tie atšķiras ar lokāciju un mīklu risinājumu veidiem, bet tikai nelielām izmaiņām. Tās atklāt sakot traucē un nogurdinā, jo tas tik darīts jau iepriekš. Bet mani tas kaut kā spēja raisīt interesi, lai uzzinātu vairāk par stāstu gan no Leon, gan no Claire's perspektīvas. Galu galā es varu teikt, ka Resident Evil 2 remake ir cienīgs remakes oriģinālajā Resident Evil 2 1998. Gadā. Kaut arī sejas animācijas ir neveiklas, dialogi neloģiski, nepieminēsim komunikācijas starp personāžiem un citām nepilnībām, kopumā process ir interesants, kam sakot līdzi. Taču tieši spēles gameplays un izdzīvošanas aspekts ir tas, kas Resident Evil 2 remake spēli izceļ visvairāk. You need help. Why? He's right behind you. What?